kādi jaunieši, mūsu visur jaunieši, viņi dirsa, pīsās, pimpi sūkajam. Nu, nesakiet tādiem vārdiem, pasakiet normāli, kā ir tie? Nu kā mūsu jaunatne, dod nogrustes, iedzert, viņi paegli un meklē viņus, meklē to. Un tā viņu sliedēm arī znāk? Meklē to pudelē, pudelē tas nav. Nu sliedēm tieši ko viņi dara? Nu ko sliedēm? Sliedas viņi noņem un nodod lūžņus. Un nodzēm. Tu šī lampu gaisi svietu, man nokals vēl, bet.